Re! Viss ēters ir te! Izcilā novadnieka, rakstnieka Jēkaba Janševska piemiņu un Īgrandes pagasta iedzīvotāja tur lielā cieņā un rūpējas, lai atstātais mantojums nepārklātos ar putekļu kārtu. Šajā reizē padziļināti tika pētīts apjomīgais romāns Dzimtene, kuru Janševskis rakstījis 40 gadus. Lai iepazīstinātu ar padarīto, aizvadīta konference, atklāta jauna ekspozīcija un ir iespēja arī klātienē redzēt, kādas mūsdienās izskatās romānā attainotās vietas. Vīmīgi! Kas tāda pa ķeskus tā ģīmļa, ka nevar ne šņākas, ne smaku redzēt? Vai tev kāda piegaža notikusi? Tā pajokojot par šodienu aktieru atdzīvināti, Jēkaba Janševska radītie tēli ļāva ieklausīties rakstnieka bagātajā valodā. Pēc tam, kad pabūts rakstnieka piemiņas vietā viņa dzimto māju Kalna Krīcmaņu ceļgalā, brauciens uz vietām, kuras iemūžināts romānā Dzimtene no Nīgrandes pagasta. Viena no pieturas vietām – Lauru mājas, kas romānā nodēvēts par ķirmigraužiem, te vēl saglabājusies vēsturiskā klēts, savukārt no Jurģenes mazmuižas gan palicis vien manteļas kurštenis. Salaņķu mājas romānā atpazīstams kā kalpu apdzīvotie druvenieki. Te sastopam arī saimnieku, kurš atveidojas Janševska tēlus skatuves. Sakait, kas visus šitos gadus simtus uzturēja latviešu tautu mož un spirktu? Un neļauj te pagalam pagurt, neikt un bojā iet. Tas bija viņas pagāniskais dzīves prieks. Tas prieks, kas neļauj miesai saļimt, garam pagurt nekādās likteņa grūtībās, un pat viss lielākās likteņa grūtībās rod prieku. Jēkabs Janševskis. Tā ir mana dzīves vadlīnija, pēc tādas vadlos un tiešām nesalūstu jebkādās grūtībās. Lai padziļinātu pētītu rakstnieka romānu Dzimtene, līdzekļus piesaistījušas divas biedrības. Tas ļāvis Nīgrandes vēstures klētī izveidot arī jaunu ekspozīciju. Jēkabs Janševskis – Nīgrandes vēstures fundaments. Savukārt vietējais grāmatlasītāja klubs Lubenieki padziļināti pievērsušies Dzimtenes lasīšanai interesantākās vietas, kas raksturo laikmetu, sadzīvi, vietas un tēlus, mūžinot audio un video lasījumos. Nav viegli lasām viela, bet katrā ziņā interesanti un par mums pašiem, par mūsu senčiem. Un tāpēc mēs tā nopietni pieķērāmies tam darbam. No prototipiem arī norakstīti un zīmēti raksturi. Ja? Tā kā te spēkā ir tā paruna, ka māka rakstīt sākas ar māku redzēt. Tā savā referātā par romānu un rakstnieku sacīja Liepājas universitātes profesors Edgars Lāms, uzsvarot, ka Jēkabs Janševskis ir spilgts reģionālās literatūras autors. Tā ir tāda nozīmīga tomēr laikmet liecība, ja, par to, kā mūsu senči ja, ir dzīvojuši 19. Gadsimta otrā pusē un 19. Gadsimta nogalē. Konferencijā ar savu izzināto romānā Dzimtene dalījās arī lasītāju klubiņu dalībnieces Ieva Benefelde, Lanspēršavicis TV kurs.